Viņai rādio, come on, Džeki, tīrs zelts. Viņai iekšā ir iebūvēts rādio. Sūds un Pērli ir atpakaļ studijā. Pēc neliela pārtraukuma ir ienākušas ļoti daudz paciņas, ļoti daudz šādas mantiņas. Katra nākošais stulbāk piepriekšējo. Sāksim par to, ka varbūt, turpināsim sērijas, varbūt, kas nav pārāk stulbs un pat tam ir praktisks kaut kāds pielietojums. Tā ir bezvada tumbiņa. Protams, ka viņa ir made in China. Un tumbiņas forma... Daudzi no šiem pirkumiem, daudz no šiem, es neviens varu teikt īsti savu pa gadžetiem, bet, nu, teiksim, ka tie gadžeti. Daudz no šiem lietām ir vienkārši, es viņus redzēju tik bieži, ka beigās man jau ir tīrs zinkāri, vai tas patiešām ir kaut kāds pilnīgākais sūds, vai tam ir pielietojums, ka es pie katra tā produktu var redzēt, cik ir bijuši pasūtījumi, un tad šie ir tādi, nu, populārākā prece. Turši nekas šo pirka, es nezinu, kāpēc visi pirka, tāpēc, ka tas ir smieklīgi, iekšā ir. Ko? Kāpēc tāds vārds vajadzīgs? Ok. Kas kaut kas melns pielips? Lūk, tas ir riktīgi dumi, tātad tas ir milzīga austiņa, ko ir uztaisīt par... Bezvada Bluetooth skaļrunīti. Kvalitātes ziņā tā plaspas pat nav tāda sajūta, ka viņa būtu baigi tāda lētā. Normāla, tad spīdīga, pēc sajūtām, ka izturīga. Ok, nu vienīgi, tas, ka te galā te var redzēt, kas tur notiek iekšpusē. Ok, ļoti, ļoti dīvaina lieta. Nē, lādētājs, re, kur lādētājs viņam ir. Vecais mikro, bet līdz ir tāds vadiņš. Te kaut kas nav sajaukts? Mums nav, kur iesprost tādu vadiņu. Ok, šeit pat ir mikrofona vietiņa. Kas mums te vēl ir? TF karte, USB, tad ir mikro, tad ir on-off switch. Bluetooth mode. O, Dievs, kāpēc viņš tik šausmīgs skaļš ir? Nu jā, es domāju, tas vairāk tā kā tāds joks, ko tu var uzdāvināt. Nezinu, draugam, man liekas, ka cenas ziņā viņš bija kaut kas aptuveni 10 eiro, 11 vai 12 eiro kopā ar sūtīšanu. Man likās vienkārši smieklīgi, ka kaut kas ļoti maziņš ir uztaisīts, tāds milzīgs. Nu, diezgan forši. Varēja kaut ko, nezinu, varēja uztaisīt Bluetooth tumbiņu kā galvas kausu, es noteikti nopirkt. Šogad es nezinu, tā noliec uz galda, nu nav viņš tāds baigi kaut ko. Nevēstī nekādu, kaut kādu, es nezinu. Gāžās viņa kaut kāds smaguma centis nepareizi. Nu okei, slēdzam klāt pie telefona, pastīsimies, kā šis brīnums skan. Man gan nav ticamības, ka te varētu kaut kas labs būt, jo viss šis kārtiņš, viņš principā tukša truba, un pati tumbiņa ir tikai šajā galā, un pēc svara, nu tur nekas labs nevar būt, jo viņa ir gana viegla.
Viņai rādio, come on, Džeki, tīrs zelts. Viņai iekšā ir iebūvēts rādio. Bet pēc idejas, taču kur viņa tad... Viņš tagad iet pa... Un... Kas notiek? Kāpēc viņš iet uz priekšu, viņš neapstājas? Nu, jūs sapratāt, tur kaut kādā veidā iekšā vēl riebū. Ok, tad ir Bluetooth mode. Radio. Bet kā es varu paregulēt skaļumu, jo man ir... Es nesaprotu, labi. Es negribu, lai tur tiek iekšā kaut kāds copyright mūzikas. Ok, ja tur ir rādiņš. Skaņa ziņā, jā, nu tur nav nekas īpašs, bet ja tā, mazā istabā, vienkārši ieslēgt paklausīties mūziku, jā. Pilnīgi pietiek kvalitāte, nav nekāda labās, jūs lēdz paši skaļāko, viņi sāk čarkstēt, bet nu es arī neko citu negaidīju. Šis mūzikas tomēr ir tāds gag, jeb tāds pasmiešanās prikols vienkārši un par tiem 10 eiro kā dāvana kādam. Īpaši jaunietim, ka varētu uzdāvināt veselas divas, nezinu, vai var sastaikt vienlaicīgi divas kopā. Man liekas, ir diezgan krūta. Tad tāds pamācība nav, arī kur ir pamācība. Nu, un kur ir rakstīts, kā var pievienot to vadu? Ā, idiots, es taču esmu stulbenis vienkārši, protams. Jūs pievienojat, nu es kaut ka... Tā ir jau heidī, vecs paliek. Jūs iespraužat, protams, USB. Ā, re, kur otrs kabelis? Nu, pasties, pilnīgs muļķis. Lūk, ir te divi kabelīši klāt. Lūk, tu šo te iespraud USB, un šo te tu... Nē, pagi. Nu jā, šo tu iespraud USB, un šo tu spraud iekšā, nezinu, vienalgu, telefonā vai magnetofonā. Un tad tu šo iespraud iekšā adapterī, un ar šo tu viņu lādē. Ok, viss skaidrs mistērija atrisināt. Ar to es domāju, ka mēs varam bēgt. Bēgt. Ar to es domāju, ka mēs varam bēgt. Es nezinu, kāpēc šis salikās kopā. Pēc sajūtām ar šo varētu kādam iezvetēt pa piena normāls punts palikt. Jā, noteikti es teiktu, ka šī pērle, šis nav sūds. Skan viņu viduvēji, bet nu, katrs mēs esam savādāks audiofils, citam vajag baigi labos, ka viņi citam pietiek ar mazumiņu, un par 10 eirikiem šī ir forša dāvana, forša gadžets mājām, ja tev ir kāds plauktiņš, kur nolikt, var cilvēki, kur šo nav redzējuši, var reāli parādīt šis tāds akals saucamais conversation starter, jeb sarunu uzsācējs. Arī šo te, kā vienmēr, kā visās pērlēs un sūdos, jūs varat iegūt savā īpašumā, šoreiz jums jāiet manā Instagramā, jāatrod bilde, kur es nofočējos ar šo te burvīgo skaļrunīti, jāieliek komentārā piedalos, jāpiesako manam Instagram kontam, un tad es ar kādu loterijas rīku izvēlošos vienu no jums, kurš pēc nedēļas šo te vērķi saņems savā pakumātā. Tā kā, paldies, ja tu noskaties līdz beigām, atceries, ka vajag nospiest subscribe, jeb abonēt, nospiest tikšķīti, ierakstīt komentāru, kā tev patīk šī sērija, un tiekamies jau nākošreiz. Čau!